Tonī, bet futbola virslīgas 12. Kārtas spēle noslēgusies. Daugavpils pret Tukums 2000 Telms komandu 4-1 par labu Mainiekiem no Daugavpils. Uz preskonferenci aicināts Tukuma galvenais treneris Kristaps Dišlers. Trener, jūsu komentārs par spēli. Jā, labdien. Braucām ar pozitīvu garstāvokli. Jā, gribētos apsveikt visu mammas māmiņdienā. Jā, nu, par spēli noteikti, kad man maz komentāru būs vispār, jā, jo tāda amatierismu, kā mēs šodien izskatījāmies, jā, visās laukuma daļās, sākot ar aizsardzību, beidzot ar uzbrukumu. Jā, nu, spēcīgi liek man pašam aizdomāties, jā, par manas komandas un par savu līmeni atbilstībai virslīgā, jā, tā kā esmu diezgan vīlēs šīs dienas spēlē puišies un protams, viss sākās no trenera. Vai varētu teikt, ka komanda nospēlē pavirši daudzos momentos? Man tā liekas pavirši, mēs spēlējam visu spēli, nevis momentos. Skatoties rezultātu pa galam neveiksmīgu spēli, kā jau runājāt, tomēr vai bija sajūta, ka vismaz kādā spēles aspektā bijāt līdzvērtīgi pretiniekiem vai pārāk? Es domāju, ka mēs šodien zaudējam pilnīgi visās spēles epizodēs, sākot ar divcīņām, taktiski, ātrumos, jā, fiziski, pilnīgi visur. Nu, tāpēc saku, šodien es esmu ļoti vīlies un jā, daudz secinājumu būs, ko man izdarīt līdz nākošajai spēlē. Runājot par Daugavpili, šo komandu divās savstarpējās spēlēs 7 ielaist vārti, 2 gūti, gandrīz pusi no visiem 12 spēlēs ielaistie vārtiem. Neērts pretinieks vai vienkārši neveiksmīgi šie divi mači? Nevar teikt, ka neērts, ja, jo paši mēs redzam stabilu komandu šogad, trešajā pozīcijā ir, ja, vismazāk ielaistie vārti. Jā, es domāju, ka viss sākās jau no tribīnēm, jā, jo šeit ir visfantastiskā kā atmosfēra, jā, kur tiešām mēs jūtam šajā pilsētā futbola milnu. Līdz ar to arī es domāju, ka komanda ir spiest spēlēt un līdz ar to nevis nērts pretinieks, jā, bet tieši ka spēcīgs labs pretinieks ir un šeit punkts vispār paņemt ir grūti to jebkuru komandu. Kurā brīdī varētu būt bijis tas lūzuma punkts, sākotnē bija 1-0, izdevās atjaunot, neizšķirt uz tablo, bet ilgi tas nenoturējās. Es domāju, ka šodien spēlē pat viņš nebija. Ja, tas, ka mēs iesistām to golu, treniņu procesā es tāds gols neskaitu. Tā kā, lai viņš tur bija, tur arī ir jautājumi, tiesneši ieskaitīja, viss kārtībā rezultāts 1-1, sākam spēli no sākuma, bet ja mēs uzreiz ielaižam atkal nākošā uzbrukumā vārds, No daudz jautājumu, es saku, ir pašam pie sevis noteikti par sastāvu izvēli, tai pašā brīdī, ja varbūt tas taktiski, un tai pašā brīdī arī ir vēl vairāk jautājumu pret tieši pie uzbrukošās daļas un balstu pussargiem, jo nu, viņa darbība man šodien galīgi neapmierinā. Paldies. Paldies, jā. Mums pievienojas arī Daugavpils treneris Jurijs Sokolovs. Trener, jūsu komentārs par šīs dienas spēli? Nu jā, labdien. Nu, sāksim ar to, ka mātes dienā apsveicam visus mātes ar šim svētkiem. Jā, liels paldies viņiem par to, ka mums ir tādi spēlētāji, kuri uzvarēja šodien. Jā, liels paldies mūsējiem līdzitējiem, kuri šodien bija futbolā. Jā, neskatoties uz to, kā paralēli bija arī Speedways. Jā, paldies viņam par atbalstu. Un paldies futbolistam par to, ka par šīm mirkliem, kas tagad notika Gerbtuvē, labs noskaņojums, labas emocijas, uzskatuju, ka likumsakarīgi uzvarējam ar tieši šādu rezultātu, jo dominējam šodien, nu, man liekas, kā visus komponentus. Jā, Frenkam Dāvidam Orolam vienu ielaistu vārtu, taču vairāk lielisku seivi. Vai bija sajūta, ka arī viņa sniegums vārtos pavilka komandu nedaudz uz priekšu, vai tomēr jūsuprāt tā spēle bija stabila un vienkārši tā uzvara atnāca ar komandas lielas darbu? Nu, kā pateikt, mēs arī pārdzīvojam par to, ka viņš ielaida, jā, teiksim tā.
Bet nu, tā sanāca, jā, mēs sapratam, ka gribētos vai negribētos, visu spēle spēlēt uz nuli, nu, laikam nav iespējami. Jā. Bet tā paša brīdī šitie vārti mazliet pamodināja mums pirmkārt. Jā. Un mēs pēc zaudētajiem vārtiem spēlējam daudz agresīvāk un daudz labāk tieši uzbrukumā. Rezultīvākais mačs šosezon 4 goli. Trešā uzvara pēc kārtas vai pēc šīs 12. Kārtas ir radusies sajūta, ka varētu uzvarēt jebkuru virslīgas komandu vai šī sajūta jau bija arī pirms šī mača? Nu, man liekas, jebkurai komandai ir iespēja uzvarēt jebkuru pretinieku. Ja? Tas ir pirmkārt, bet atkartošos nav eiforijas. Mēs sapratam, ka mums ir nākama spēle pret metu. Kura vakar pārliecinoši uzvarēja, ja? Un plānojam ļoti nopietni gatavoties pie tai. Aleksejam Golijaninam hat-triks bija iespēja gūt arī vēl vairāk vārdus, taču bija arī, vai arī šodien bija vēl kāda spēlētāja, kurus varētu uzslavēt, viņi tā teikt melnā darba dēļ lieliskā snieguma atdevas laukumā? Nu... Jā, mūsu uzbrukoša grupa ir Malači, bet jūs pareizi pateica, ka ir vēl spēlētāji, tā ir visa komanda, kuri strādā uz to, lai uzbrucēji iesita vārtus. Es negribu konkrēti kaut kuru atzīmēt, atkartošu. Paldies visai komandai par to, ka mēs šodien uzvarējam un guvam 4 vārti. Kā jau minējāt, nākamā spēle pret metu. 16. maijā, gandrīz pilns mēnesis jau aizvadīts bez zaudējumiem. Kas varbūt jāuzlabo uz nākamo spēli vai viss ir tā, kā tam jābūt, uz ko jābūt gataviem par šo pretinieci? Da vienmēr ir kaut ko uzlabot. Jā. Mēs laikam, mums jāuzlabot tādu komponentu, par kuru es jau runāju. Jā. Mēs esam jauna komanda. Un mēs, kā pateikt, dažos mirkļos, dažos situācijām spēlējam nervozi, neskatoties uz to, ka rezultāts ir apmierinošs un labs priekš mums. Jā, arī šodien mēs it kā dominējam, uzvarējam 4-1, bet bija situācijas, kad mēs nu tā, ļoti nervozi spēlē. Tas laikam nonāk tikai ar pieredzi, jā, un mums laikam to jāpardzīvo visiem kopā. Paldies. Paldies.